Labvakar, dārgie draugi! Sākam kārtējo pārskatu par karu Ukrainā. Ļoti bagāta notikumiem nedēļa. Bija daudz, kas bija mums ordeņi, bija kaujas pie Konstantinovas Limānas un bija apšaudes. Bet sākam kā parasti ar politisko pārskatu, jo arī tur daudz kas bija noticis. Un viens no svarīgākajiem paziņojumiem pēc manām domām ir Marko Rubio preses konference, kur tad viņš runā un tad uzdotais jautājums viņam par to, kas tad notika Aļaskā, un tad viņš atbild, nebija nekādas vienošanās Aļaskā, bija priekšlikums. Un tad viņš pasaka, ja būtu vienošanās, karš būtu beidzies. Un te jāsaka tā, viņam ir taisnība. Ja ASV toreiz par kaut ko vienotos ar Krieviju, nezinu, cik daudz jau būtu beidzies karš, bet tas, ka kara noslēgums būtu tuvāks nekā tas ir tagad, noteikti tas ir fakts. Kas nozīmē, ka nekādas vienošanās starp Ameriku un Krieviju nebija Aļaskā, ko te ļoti daudzi konspirologiskās teorijas bīdīja uz priekšu. Un arī tagad mēs redzam, ka amerikāņi vēl joprojām atbalsta Ukrainu, kā tas arī bija agrāk, un tad turpina stutēt Zelenska valdību. Bet arī citi notikumi bija ļoti interesanti. Krievija nāca, Ušakovs ir tāds personāžs, pazīstat viņu. Viņa nāca paziņojumā ar to, ka Krievija ir gatava dialogam ar Eiropas Savienību. Pie tā, protams, pieminot, ka karš un kara paildzinājums nav nevis Krievijas vaina, bet gan Eiropas vaina. Eiropa ir tā, kas paildzina karu Ukrainā. Attiecīgi, laikam viņš domā ar to, ka neļauj tad Krievijai sagraut Ukrainas valstis un Ukrainas armiju. Jā, bet tagad par ordeņiem. Ordeņiem, sanāca tā kā sanāca. Un tad mēs zinām, ka Polijas prezidents ir atņēmis Baltā ērgļa ordeni prezidentam Zelenskim. Tad, kad tas piešķīra vienam no Ukrainas vienības tādu goda nosaukumu ar UPA, tas ir Ukraiņu pretošanās kustība, kura bija tā skaitā, tā konkrētā organizācija bija atbildīga par poļu slepkavošanu, poļu miermīlīgo civiliedzīvotāju slepkavošanu Otrā pasaules kara laikā. Tas ir sāpīgs jautājums starp Poliju un Ukrainu, bet rezultātā Zelenska darbība bija, viņš aizsūtīja savu ordeni pa vienkāršo pastu atpakaļ uz Poliju. Un sekojot Zelenskim no šī paša apbalvojuma, šī paša ordeņa atteicās arī gandrīz vai visi iepriekšēji Ukrainas prezidenti, un arī tā skaitā Budanovs ir starp tām. Tam, protams, nebija, ar to viss nebeidzās, un interesanti ir parādījās tāds raksts Polijas Myśl Polska, kur noteikti parādījās domas, par kurām Polijai agrāk tādas vietas laikam nebūtu viņu informatīvajā telpā. Un tagad par ko tas ir tas raksts? Protams, jā, šeit tā ir zināmā veidā tomēr konspiroloģija, jo tas ir tikai viedoklis vienam cilvēkam vienā laikrakstā, bet es domāju, ka tādu cilvēku ir Polijā daudz, un diemžēl tāds viedoklis tagad parādās ar vien skaļāk. Un tad, ko tad viņš pasaka šeit? Ukraina ir izdarījusi savu izvēli un parāda to, ka tomēr pēc šī cilvēka domām Poļi un Ukraiņi ir tomēr ienaidnieki. Un tad kādus secinājumus viņš no tā izdara? Viņš izdara secinājumu, ka viņiem ir jāgatavojas, viņiem Poļiem jāgatavojas agresijai no Ukrainas puses. Un tad, ja karš beigsies, kā viņš saka, agrāk vai vēlāk karš beigsies, un tad Ukraina meklēs jaunu ienaidnieku, un acīm redzami viņas mērķis būs Polija. Un tad, attiecīgi, tas lielais secinājums viņam ir, lai nekarotu divu ienaidnieku politika vai karošana uz divām frontēm, viņš pateica, mums ir jāuzlabo attiecības ar Krieviju. Ņemiet, ko gribiet no šī raksta, bet tas vienkārši parāda, ka tāds viedoklis Polijā eksistē un ka tagad tāda viedoklim ir vairāk piekritēju. Tā kā
visa šī jēzga ar ordeņiem, nu, nemaz neiet par labu, un pirmkārt neiet par labu Ukrainai. Nu pat tad vakar šodien Gdaņskā, Polijā notika Ukrainas atjaunošanas konference, uz kuru, kā jūs saprotat, galvenais uzaicinātājs bija Zelenskis. Zelenskis uz turieni neaizbrauca, viņš aizsūtīja premjerministru Svirdenko. Nu, protams, tas ir tāds acīm redzams demaršs, kas vēl pasliktina attiecības starp Poliju un Ukrainu. Cerēsim, ka visu to varēs noregulēt, bet, diemžēl, tā situācija gan ir sāsinājusies. Nu, Svirdenko gan uzstājās konferencē, un tur arī vēl viena laba ziņa mums ir tāda, ka tie 90 miljardi, par kuriem visu laiku runā, nu, tad pirmais tranšs, 3,2 miljardi Ukrainai, tad tiks iedos, tā kā šī nauda sāk darboties Ukrainas labā. Eiropas Savienības valstis, tad 5 lielākās, ir tikušās pirms NATO samita, kur tad viņi runāja par atbalstu un drošības garantijas Ukrainai un stiprināšanu Atlantijas alianses Eiropa pilāram. Nekas konkrēts, jo šī gadījumā tās bija vienkārši parunāšanas. Nu, skatīsimies, tūlīt mums nāk NATO samits, redzēsim, kas tur notiks un kādi tad lēmumi tur tiks pieņemti. Bet pagaidām atceramies, ja, ka tagad ir tas atbalsta posms, atbalsta laiks, kad valstis aktīvāk iesaistās Ukrainas atbalstīšanā. Nu, redzēsim, kādus rezultātus mums nesīs samits. Jā, apšaudes bija milzīgi daudz. Sākam ar to, kas bija noticis iepriekš. Mums ir rezultāti, tas ir Maskavas Kapotņas naftas pārstrādes rūpnīca. Šeit ir tie trāpījumi, es te pagriezu bildi, lai atbilstu tai satelītu uzņēmumam, un te mēs redzam trāpījumus. Šitam ir benzīna tvertne, degvielas tvertnē, vai naftas tvertnē, nevaru tagad pateikt. Un tad šeit vairējās ir aprīkojumā, vietās, kur tad reāli pārstrāde notiek. Nu, un tīpaši svarīga ir šī te vieta, kur tad, nu, laikam ir vissmagākais bojājums nodarīts, un pēc patreizējošās informācijas, nu, līdz gada beigām izskatās tā, ka šīs uzņēmums vairāk nestrādās. Nu, protams, te atjaunošanas darbi prasīs ļoti iespaidīgu laiku. Otrais svarīgais uzbrukums, pareizāk rezultāti iepriekšējā, bija uzbrukums Kerčei. Tur tai skaitā bija sašauti 2 prāmji, Panagija un Jelena A. Tātad prāmji ir tie, kurie nogādā degvielas kravas mašīnas no viena krasta uz otru, tātad bojājumi un zaudējumi ir šeit Krievijai, un tad tika iznīcinas 2 panceri S1 pozīcijas pie Kerčas tiltā, nu un vispār tā Kerčas rajons izskatās tā, nu, diezgan pabriesmīgi. M14 ceļš, kas notiek šeit? Nu, pirmais pozitīvi, atkal mēs redzam vairākus video ar sašautām transporta vienībām, un tad klāt pie Valnā kupola Garant elektroniskās karadarbības slāpēšanas tādu lielas sistēmas. Krieviem parādījās jaunais risinājums. Viņiem tad ir mašīnas ar attiecīgiem ložmetējiem, kuras tad pavada kolonnas, un tad teorētiski ir domātas tam, lai triektu nost dronus. Cik tas ir efektīvi šobrīd, es nevarētu pateikt. Manas doma pēc jau laikam nav īpaši efektīvi. Un viens no tiem, kāpēc tā, pie tāda secinājuma var nonākt, šis ir viens no video, kur tad mēs redzam Ukraiņu dronu uzbrukums, viņš šeit iet uzbrukumā uz šo te mašīnu. Šī ir šāda pati piesegšanas mašīna, kur tad tās mašīnas ekipāžā tai vietā, lai triek dronu, ložmetējs tieši skatās drona virzienā, viņi visu pamet un bēg prom. Nu, tādā veidā tā sistēma diez vai ir diezko efektīva. Nu, un vēl viens ir trāpījums par degvielas uzpildes stāciju pie Mariupoles. Vispār šādu te trāpījumu būs šonedēļ daudz no abām divām pusēm. Ātri salīdzinām tad uzbrukumus. Ukraiņi stabili pāršāvuši Krievus šonedēļ, man liekas, ka 3 reizes. 22. jūnijā 300 droni, 4 līdz 12 raķetes pret 89 droniem. Galvenais Ukraiņu trieciens bija Voroņežas mikroshēmu rūpnīcai, kur mēs pat redzam, ka šeit ir nofilmēts kā viena no raķetēm pirms trāpja mērķī.
Sākotnēji tika ziņots par 4 raķetēm, pēc tam atnāca ziņojums vēl par 8, bet tas šobrīd pagaidām nav apstiprināts. Maskavu apšaudīja 70 droni, bet tur rezultāti tajā apšaudē nebija nekādi iespaidīgi. Krievija apšaudīja Harkivas TEC 5 un Kancerivkas naftas bāzi pie Zaparīžie. Nākošajā dienā atkal 250 pret 135 Krievi uzbruka gan degvielas uzpildes stacijām, gan arī mašīnām. Atcerieties, mašīnas ir tā variants, ka Ukraiņi dronu palaišanas iekārtas ir noslēptas zem parastām mašīnām, tad Krievi turpina šīs medības. Un tāpat mēs redzam uzbrukumus gan degvielas uzpildes stācijai, gan energosistēmām, gan arī apgādes noliktavām. Ukraiņi fokusējās uz tiltiem, ļoti daudz ir šauts pa tiltiem, Čongārā, Razdoļne, Voinkā, kā arī šauts arī par kravas mašīnām, kuras tad drūzmējas tagad pie šiem tiltiem, un tagad ir vieglāks mērķis priekš Ukraiņu uzbrukumiem. 24. atkal 3 reizes vairāk, 323 pret 101. Šoreiz atkal Krima ir galvenais uzbrukums, tilts Stavki, Karjernē, tā saucamais Krim Vest sadales stacija, kura tad arī bija iemesls šī sašaušana, tas tieši arī bija iemesls, kāpēc elektrības atslēgumi bija Krimā, kā arī uzbrukumi siltumelektrostacijām Simferopolē un Sevastopolē un degvielas uzpildes stacijā Luganskā. Ukraiņi arī pietiekoši aktīvi uzbruk degvielas uzpildes stacijām. Krievijā mēs redzam, tas ir daudz tādi uzbrukumi visu nedēļas garumā un atkal uzbrukums mašīnu parkošanās vietām, kur tad Krievijas armija meklē tos dronu palaišanas vienības. Šeit ir piemērs, kā mēs redzam, tad palielināsim mazliet šo te fotografiju, lai jūs redzētu, kas šeit notiek. Šis ir galvenais tilts, šī ir pontonu pārceltuve. Šeit mēs redzam, ka Krievijas armija ir uzbērusi smiltis. Un tad tas, ko mēs redzam šeit mēs redzam pontonus, rekur 2 kuterīši šo pontonu bīda, vēl viens pontons šeit. Kādā veidā viņi tad atjauno šo tiltu, šobrīd grūti pateikt, iespējams, ka šis pontons nāks uz šejieni un tad tā, upe varēs šeit tecēt, tikai jautājums ir, kādā veidā Krievijai izdosies nostiprināt tos galus, lai tas pontons turētos un tehnika varētu virzīties. Nezinu, bet tas smilšu uzbērums, to pašu risinājumu mēs redzējām no Ukraiņiem vairākas reizes, un mēs zinām, ka tas strādā, diemžēl, laikam tas darbosies arī šajā gadījumā. 25. 245 pret 90, atkal masīvs no Krievijas puses, šoreiz ļoti masīvs uzbrukums degvielas uzpildes stacijām. 10 plus ir sašautas šajā konkrētajā dienā, un uz šo brīdi tiek lēsts, ka ir sašauts vairāk nekā 160, 150, 160 degvielas uzpildes stacijas Ukrainas teritorijā. Ukraiņai bija 2 vērā ņemami triecieni, viens ir Poltavskajā, Krasnodarskajā krajā, tā ir naftas bāze, kas ir šeit, un tālais uzbrukums Ufai, kur tad, kas atrodas 1500 kilometru no tās drona palaišanas vietas, visdrīzāk 1350 no Ukrainas robežas. Šeit ir 2 trāpījumi, mēs redzam, bet rezultātu, kur tad ir trāpīts, šobrīd mēs pagaidām nezinām. Jā, kas tad apšaudē mums ir, ko darīja Krievijas puse šonedēļ? Tās apšaudes ir gaužām zemes apjoms, un ja mēs paņemam ar iepriekšējo nedēļas beigas, tur arī, man liekas, pirmdien bija apšaude, un tad visas pārējās tas turās aptuveni uz 100, kas nozīmē, zinot to, ka kopējās apšaudes Krievija mierīgi var aizvilkt līdz 2000, mēs gaidām, ka būs tūlīt, diemžēl, nav tā jāsaka, ka gaidām, bet mēs saprotam, ka tūlīt būs masīvs Krievu uzbrukums ar ļoti lielu dronu un ļoti lielu raķešu skaitu. Tālāk, kas vēl mums notika? Melnajā jūrā bija vairākas darbības. Pirmā Krievijas šahed drons uzbruka kuģim Vik 3 ar Panāmas karogu.
trāpīts. Krievi kā parasti apgalvo, ka tur kaut kāds militārais ekipējums bija, bet tas, ko mēs tagad visdrīzāk redzēsim, ir tas, ka Krievijas flote mēģina virzīties atkal šajā te akvatorijā, tuvāk pie Odesas un Čakava. Es nedomāju, ka tie būs kuģi, virszemes kuģi, bet noteikti tās būs zemūdenes un noteikti tie būs bezpilota jūras aparāti, kuri tad mēģinās atkal paņemt zem savas kontroles šo te zonu, no kuras tad Ukraiņiem izdevās Krievus izspiest. Divi svarīgi uzbrukumi šeit, tiltam Majaki vēlreiz ir uzbrukts, atkal bojājumi nodarīti tiltam, un otrs ir uzbrukts salai Maiskī, gan Maiskī, gan Čakavam. Kas ir Maiskī, es pats nezināju, ka tur tāda maza sala ir, tā ir sala starp Čakavu un Kingburnas pussalu. Ļoti maziņa sala, tur noslēpties, protams, nekur nevar, bet, tā kā mēs redzam, ka Krievi diezgan masīvi to apšaudīja, tad kaut kāds Ukraiņu kontingents tur atradās. Vēl divas lietas gribēju pateikt, runājot par tiltiem, ir Krievu, šis ir, piedodiet, no Krieviem paņemtais slaids, un te viņi runā par to, kas tad notiek ar diviem tiltiem, un viens tad sākās ar Krimas tiltu, kā Ukraiņi varētu uzbrukt Krimas tiltam, un tad viņi apgalvo, ka tas uzbrukums var notikt ar 60 Flamingo raķetēm, 100 droniem, 14 Neptūna raķetēm un citām raķetēm, un tad, attiecīgi, visas tilta apsardzes sistēmas tiks pārkrautas, un tad varēs jau tikt pie paša tilta. Teorētiski, jā, tas ir iespējams, vēl jau vairāk mēs zinām, ka visas šīs sistēmas līdz tiltam aizvēl. Otrs svarīgais tilts, par ko viņi runā, tas ir tilts Zatokā. Šis te. Un, ja jūs atceraties, Krievija pa šo tiltu šauj no 26. aprīļa 2022. gada. Un, kā tas tilts stāvēja, tā tas tilts stāv. Vislielākais un, teiksim, tāds iespaidīgākais uzbrukums, ietekmīgākais uzbrukums bija 16. jūnijā 22. gadā, 4 gadus atpakaļ, kur tilts nedarbojās 4 dienas. Un tas ir maksimālais rezultāts, cik ilgi tad tilts tika, izslēgts. Krievijas pusē apzinoti vislielākais uzbrukums mums tad bija šitiem te bija 16. jūnijā un tad 30. 31. oktobrī tika ziņots par to, ka tilts ir izslēgts un vispār iznīcināts, kaut vai tilts, kustība pa tiltu tikai ierobežo tikai uz 2 dienām. Ko tas pasaka? Tas nozīmē, ka Krievija un Krievijas militārā mašīna nav amerikāņu militārā mašīna. Tik daudz šaujot pa šo tiltu, viņi tā arī nepamanījās nodarīt nopietnus bojājumus, lai tiltu nonestu tā, kā to ir izdarījuši amerikāņi. Un tad, kā mainījās taktika, tad sākotnēji tie bija tikai raķešu triecieni 22. gadā, tad Krievi mainīja uz dronu uzbrukumiem, gan jūras droniem, gan gaisa droniem. Un tagad tie ir kombinētie uzbrukumi, kur tad raķetes un droni kombinējās kopā, lai tad uzbruktu tiltam. Bet, kā es teicu, tilts kā stāvē, tā stāv. Tā kā ar tavu precizitāti Krievijas armijai ir kā ir. Hersona. Šī bija iepriekšēja apšaude, tagad tika apšaudīts intensīvi šis te rajons pie Hersonas, un tas visdrīzāk saskan ar to, kas notika tālāk. Tālāk tas, ko mēs redzējām, Ukraiņi ir izkāruši savu karogu šeit pie Kinsburnas pussalas. Tepat arī, starp citu, tā sala Maiskī arī mums atrodās. Šeit pat Ukraiņi atzīst, ka tas nav nekāda Ukrainas spēku izsēšanās šeit vai amfībijas operācija notikusi, tas ir ar dronu atnestais karogs, bet tas vienkārši parāda to, ka Krievi diezgan švaki kontrolē šo teritoriju, par to es jau arī jums no paša sākuma teicu, ka ja noslēgt Krimu ir ļoti, ļoti, ļoti grūti, tad noslēgt Kinburnas salu un padarīt problēmas loģistikā ar Kinburnas salā ir ļoti vienkārši. Un tas ir pierādījums tam, ka tā tas arī ir. Ukraiņi vai viņi veiks šeit operāciju un vai šeit mēs redzēsim Krinki 2, visdrīzāk nē, jo ja Krieviem ir ļoti grūti uzturēt savus spēkus šeit, Ukraiņiem būs
ļoti, ļoti grūti uzturēt savas vienības, ja viņas pārcelsies pāri Dņiprovska līcim, un tad, uzturēt šos spēkus šeit. Pārcelties jau viņi var, bet uzturēt tās operācijas tur būs praktiski neiespējams. Zaparīžie nebija daudz, bet darbības, bet 2 dienas bija, teiksim tā, rezultatīvās. Pirmā bija 23. un te bija Ukraiņu 2 veiksmīgas darbības. Viena ir apšauda šeit, ir trāpīts ļoti svarīgam tiltiem Vasiljevkā. Šitien te tilts ir sagrauts, un šīs ir viennozīmīgi svarīgākā apgādes artērija, kura tad apgādā visus spēkus, kuri tad cīnās šajā te frontes daļā. Un kā rezultāts, laikam tam arī mēs redzam Ukraiņu panākumus pie Širbaki un Malē Širbaki, kur viņam beigās izdevās līdz šiem te 2 ciemiem izlausties. Tad šeit mēs redzam, ka viņi ir iekļuvuši abos 2 ciemos, un tad iespējams, ka mēs redzēsim arī kaujas beigās par Kamjanske, jo atceramies, šī ir iepriekšējā saskarsmes līnija, kura te stāvēja ļoti, ļoti ilgu laiku. Un ja Ukraiņi nebūtu iestrieguši Stepnagirskā, es domāju, ka jau mēs tagad varētu runāt par kaujām pie Kamjanskiem. Redzēsim, kā situācija šeit attīstīsies, viss ir iespējams. Nākošā rezultatīvā diena bija 24. jūnijas, un šeit mums beidzot ir skaidrība, labāka skaidrība, lielāka skaidrība par to, kas notiek šajā te flangā. Redziet, zilā krāsa ir, tad nozīmē ir arī pozitīvas lietas notikušas. Un vēl viens komentārs par apšaudēm Zaparīžie pa tiltiem. Šeit patiesībā ir 3 pārcelšanās vietas, Dņiprages un 2 tilti šajā vietā, un tad Krievijas pamatā šāva gan bija trāpījumi Dņipragesā, gan trāpījumi šajā te krastā, kur tad tās visas uzbraukšanas uz tiltu Krievijas armija mēģina arī iznīcināt. Šaubos, ka viņiem īpaši te ar precizitāti veicas labāk nekā Zatokas tiltā, bet pēc manām domām tas, ko viņi dara, viņi grib sadalīt Zaparīžie pilsētu uz 2 daļām, tāpat kā pie Hersonas tā lieta ir sadalīta, tur gan pilsēta ir tikai vienā pusē. Un kāpēc? Tāpēc, ka viņi tomēr domā par to, ka operāciju pret Zaparīžie viņi veiks. Tas neskatoties uz to, ka Krievu uzbrukums šeit ir apstājies un nekādas virzības uz priekšu jau kādu laiku šeit nav. Jā, kādas tad izmaiņas mums notika šajā te kvadrātā, šajā te sektorā? Šeit ir vairākas darbības, tad sākam Krievijas armija. Viņi apstiprinājās, ka viņi kontrolē Jegorivku un Ribne, un tad šeit virzienā no Haroše viņi pavirzies uz priekšu uz Sasņivku. Ukraiņiem, laikam nebija pārsteigums, ka Dabrapasave ir viņu rokās. Pozitīva ziņa ir par Novoaleksandrovku un Stiepave. Tās gan bija pelēkajā zonā, un Ukraiņiem izdevās pretuzbrukumu pie Černove, un tad arī pie Černove viņi atguva šo te pozīciju šeit. Vēl ir svarīgi tas, ka Hai, Vidradne un Daņiļevka tagad ir agrāk tika uzskatīts, ka tos kontrolē Krievijas armija. Tagad tās ir tāda stabila pelēkā zona, un tad mums ir divas pelēkās zonas ar potenciāliem Ukraiņu infiltrācijām šeit. Tās vēl joprojām saglabājas. Pakrovskā ir kaujas pie Rodinskie un pie Biļitskie. Pie Biļitskie Ukraiņiem izdevās atsist pilsētiņas dienvidu daļu, cīņa notiek austrumu daļā. Pie Radinskie, diemžēl, Krieviem izdevās uzbrukt un ieņemt Zaporožie ogļraktuvi un to infrastruktūru. Slikti, un vēl sliktāk ir tas, ka daļa no Ukraiņu spēku šobrīd ir aplenkti Radinskie, un tad viņi šeit ir ļoti sarežģītajā situācijā. Kastaņķinovka bija vissmagākā un vissvarīgākā, laikam, un viskarstākā vieta šajā nedēļā. Kas notika šajā nedēļā? Tad 23. datumā. Šeit Krievijas armija, kā jūs saprotiet, viņiem ir iniciatīva, viņi uzbruk, tad uzbruka viņi plašā frontē, pamatā ziemeļu daļā, un viņiem izdevās likvidēt Ukraiņu placdarmu šeit pāri upei industriālajai zonā. Tas notika tad mums šeit, šī ir tā industriālā zona, un šeit tad ir tā Krievijas armijas virzība uz priekšu. Šī bija iepriekšējā pelēkā zona, kur tad bija aizdomas, ka Krievi to kontrolē. Un tad šeit izveidojas vēl viena potenciālā aplenkšanas vieta Ukrainas armijas jau tagad.
tālāk no centra uz ziemeļrietumu daļu. 24. datumā pavisam švakadienā, 24. Krievijas armija paziņoja par placdarma likvidēšanu Kastaņcinovkas centrā. Bija turpinājis uzbrukumi šoreiz jau otrajā upes pusē. Ziniet, Kastaņcinovka ir sadalīta uz pusēm, ziemeļu daļa, dienvidu daļa. Un lielas infiltrācijas šajā te zonā pie Časiv Jarā, pamata mērķis Rodinskie, Padilski, Červone, un tad arī infiltrācijas uz Stinkiem un Papasne. Ukraiņi šajā dienā mēģināja sūtīt uz priekšu rezerves, lai izveidot šeit aizsardzības pozīciju, bet tas ir, kā jūs saprotiet, tam ir zināmās problēmas. Tātad šī ir tā vieta, kur tad kaujas ir pasludinātas par beigtām. Šeit Krievijas armija pavirzies uz priekšu, te mēs redzam Ukraiņu dronu uzbrukums Krievu karavīram šajā vietā. Ukraiņu vienība šeit nav pilnībā aplenkta, šeit viņiem bija iespēja atkāpties, bet, godīgi sakot, šī vieta šeit ir tikai, man liekas, 100 metri, tā kā īpaši, nekādas īpašās atkāpšanas šeit nevarētu būt. Un tad infiltrācijas, kā es jau teicu, uz Padilski, Červone, kā arī mēģinājumi virzīties uz Stinki un uz Papasne. 25. turpinājās Krievijas armijā. Pirmkārt, viņiem izdevās likvidēt šo te Ukraiņu placdarmu, un tad turpināja uzbrukumu rietumu daļā gar šitiem te mākslīgiem dīkiem. Vienlaicīgi Krievijas armija uzsāka intensīvu Osikava un Aleksieva Druškivkas dienvidu apšaudi. Ukraiņi attiecīgi, protams, arī atbild. Nav tā, ka viņi klusē, arī Ukraiņi mēģina bremzēt Krievijas armijas virzību uz priekšu un tad turpina mēģināt infiltrēties ziemeļu daļā. Bet, kā jūs saprotat, situācija šeit ir šobrīd diezgan bēdīga. Jā, tad ieņemta ir šī teritorija un tad šeit Krievijas armija pavirzies uz priekšu un tad jautājums ir, kas tad notiek šajā te daļā. Kastaņcinovkas laikam šādi, un ticiet man tas, ka šī zona es parādu kā pelēko zonu vai kā daļai Ukrainas kontrole, tā vēl ir pozitīvs novērtējums, jo uz 25. datuma dienas beigām tie aprēķini bija no 80 līdz 97%, Kastaņcinovkas ir Krievijas armijas kontrole. Diemžēl tā situācija šeit attīstās ļoti negatīvi. Slavianska Kramatorskas virziena 24. bija situācijas izmaiņa pie Kaļiņikiem un turpinās smagas kaujas pie Aleksandrovkas un apšaudes Mikolaevkā. Jūs zināt, ka Mikolaevka šeit būs nākošais mērķis, nākošā vieta, kur notiks kaujas. Pie Kaļiņiki šeit ir Krievijas armijas virzība uz priekšu un tad viņi ir atkal aizgājuši līdz šim te mežam, kur tad viņi mēģinās iefiltrēties. Un no turienes viņiem būs daudz vieglāk uzbrukt gan Mikolaevkai, gan iespējams arī Havatkai. Un klāt atceraties, šeit gar upi viņi arī virzās uz priekšu uz Piskuņivku. Tā kā šeit arī, diemžēl, virzība uz priekšu Krievijas armijai ir. Nākošās izmaiņas bija 25. Krievijas armijai bija panākumi pie Aleksandrivkas, Aleksandrivkas, un atkal mēs redzējām apšaudes Slavianskas siltuma elektrostacijā un teiksim tā, aizsardzībām, nostiprinātām aizsardzības pozīcijām Ukrainas armija Slavianskā un Kramatorskā. Kas tad notika šeit? Šeit, diemžēl, atceraties, bija tā augstiene 202, diemžēl tā ir zaudēta, un tad arī attiecīgi Ukrainas spēki tagad, kas atrodas pie Lipivkas un pie Nikiforovkas, viņi ir nonākuši tādā sarežģītā situācijā. Virzamies tālāk, kas mums ir tālāk Limanā. Pie Limanas tad uzbrukumi gāja gan 23. Te mēs redzam Krievijas armijas atzīmētas dažādās vietās, bet tas nenozīmē, ka viņi precīzi kontrolē šo te rajonu. Situācija Limanā ir ļoti tāda atšķirīga. 24. Ukraiņiem beidzot izdevās pavirzīties uz priekšu gan Nitrijas upi un turpinājās kaujas Limanā. Tad Ukraiņu virzība mums ir šeit, tagad gan Taķjaņivka, gan Prišib ir Ukraiņu armijas rokās, viņi pavirzījās vienā pusē no upes un pārgāja pāri upei virzīs uz priekšu uz Jerove.
25. datumā mums atkal ir izmaiņas Limanā. Šoreiz Krievijas armija šauj pa dzelzceļa staciju, kura it kā jau bija Krievijas armijas rokās. Kas nozīmē, ka situācija šeit ļoti strauji mainās, un mēs nevaram droši pateikt, kurš šobrīd kādu vietu kontrolē. Kupianska šeit bija situācijas izmaiņas pie Kupianskas un pie Kalodižņē. 25. Krievijas armija pavirzījās mazliet uz priekšu šeit pie Kalodižņē, 23. bija virzība uz priekšu šeit, un šo te teritoriju Krievijas armija pārņēma savā kontrolē. Diemžēl ar apstiprinājumu, un tas ir vēl sliktāk, ir tas, ka arī šīs te divas pelēkās zonas tagad ir ļoti lielas aizdomas, ka Ukraiņi nemaz šo teritoriju nekontrolē. Tā kā principā situācija ar šo te placdarmu pie Kupianska uzlavoja, tagad tas ir pretestības centrs, ir ļoti, ļoti sarežģīta. Harkiva, šeit turpinās kaujas pie Kazačie Lopaņa, ko mēs gaidījām, un tad tāds neliels sabrukums pie Staricas, ko mēs, gudīgi sakot, negaidījām. Un tad pie Staricas situācija mainījās mums ir šeit, kad pēkšņi mēs uzzinājām, ka Starica jau ir Krievijas armijas rokās, un tad tas, ka viņi ir tikuši pāri upei un atkal iefiltrējušies šajā te mežā. Kas attiecīgi nozīmē, ka šīs te teritorijas mums arī mēs zinām, ka Krievijas armija te uzbruka, tās pāriet pelēkajā zonā, un to pašu laikam var pateikt arī par Grāvskie. Sumi 23. Ukraiņi aktivizējās pie Novokonstantinovkas un Kidrativkas, Krievi atkal aktivizējās šeit ziemeļu daļā, kur viņiem atkal izdevās pavirzīties uz priekšu. Ukraiņi, principā visās kartēs agrāk Novokonstantinivka vēl joprojām bija Ukraiņu rokās, tagad droši viņi ir Ukraiņu rokās, bet, diemžēl, tālāk situācija attīsties negatīvi. 24. Krievi izlauzās Ivalžanskā, tas notika šeit, viņiem izdevās uzlauzt aizsardzības līniju, un tad 25. diemžēl tā situācija kļuva vēl sliktāka, jo viņi pavirzījās uz priekšu pie Ivalžanskie, pie Novisič, atkal atkārtot ieņēma Zapsilju un atguva kontroli par šo te teritoriju pie Tarotucine. Tātad tagad Krievijas armija ir uzlauzusi otro aizsardzības līniju. Vēl sliktākā lieta, viņi ir ienākuši šajā te mežā, kas ļauj viņiem diezgan plašas darbības iespējas. Ukraiņiem, ko ir jādara, Ukraiņiem steidzīgi ir jāatgūst šo pozīciju, savādāk situācija var kļūt ļoti tālāk neprognozējama. Šeit Krievi mēģina aplenkt Novisič, atkal, kā es jau teicu, tad pārgāja pāri upei, ieņēma Zapsilju un arī ieņēma šo te teritoriju, ko Ukraiņiem izdevās šeit agrāk iegūt savās rokās. Jā, tas šodienai man ir viss ļoti ilgs raidījums, bet vairāk nebūs tādu lielu pārtraukumu, jo šobrīd situācija attīstās ļoti, ļoti strauji, it kā no vienas puses viss statiski, bet notikumu ir daudz. Jā, tas šodienai man ir viss. Paldies par jūsu uzmanību un līdz pirmdienai.